Re, viss ēters ir te! Augstais laiks pilnībā aiztukšojas labdarības organizāciju ziedoto drēbju noliktavas. Un šobrīd ļoti daudzām ģimenēm, kas bēgļu gaitās ieradušās no Ukrainas, ļoti trūkst silto apģērbu, tā ziņo labdarības organizācija ziedot LV. Tāpēc sākta kampaņa silto drēbju dienas. Lai ziedošana būtu pieejamāka, labdarības organizācija piedāvā nogādāt ziedojumu maisus darba vietās, skolās vai bērnu dārzos. Ir tāda speciāla maisi, ko var saņemt gan savā birojā, bērndārzā skolā un pa ceļām, uz, kur, kur nu, jums jādodās, atstāt savas siltās drēbes. Tas iemesls ir ļoti vienkārši. Ukraiņu kara bēgļiem nav līdzi ziemas sezonas drēbes, jo skaidrs, ka viņi savu ceļu sāka pavasarī, daudz vasarā. Un labdarības noliktavas ceļa trauksmī, ka tās ir tukšas. Nav ne Latvijas iedzīvotājiem, ne Ukraiņiem pieejams siltais apģērbs. Un tieši tāpēc mēs aicinām apskatīties savos skapjos, krājumos, silti pledi, zeķes, cepures, cimdi, viss, kas nodara ziemas sezonai. Lai pieteiktu savu darba vietu vai citu iestādi kā ziedojuma punktu, ir jāsazinās ar organizāciju vietnē ziedot.lv. Kad maisi būs pilni, labdarības organizācija pati ieradīsies tiem pakaļ.